Vide attiecas uz mums visiem. Lai sāktu ko darīt, ir jāsaprot. Lai saprastu, ir jārunā. Mēs runājam podkāstā Zaļgalvas. Eva Johansone un Ervīns Varde. Sveicināti podkāsta Zaļgalvas klausītāji. Šodien mums sarunu biedrene ir ļoti drosmīga dabā gājēja, alpīniste Kristīna Liepiņa, kura kopā ar vīru Kristapu Liepiņu COVID-19 pandēmijas laikā sarakstīja un izdeva skaistu grāmatu ar nosaukumu Pamirs mana sirds mīlestībā par 2-7 tūkstošu metrīgu virsotņu iekarošanu. Viņa ir iekarojusi daudzas kalnu virsotnes un ikdienā trenējusi, lai uzturētu sevi labā fiziskajā formā. Un jāatzīst, ka lasot grāmatu un kalnu pārgājienu aprakstus, spēcīgākie, manuprāt, bija apraksti nevis par fiziskajiem, bet gan par emocionālajiem izaicinājumiem. Fiziski varam trenēties kalniem un pārgājieniem un sagatavoties, bet vai ir iespējams kaut kā sagatavoties arī mentāli? Jā, mēs gatavojamies arī mentāli. Es to saucu par baiļu treniņiem, ja tos tā var saukt. Un mēs mēdzam lekt ar virvēm no tiltiem, tādajādi sagatavojot tā savu prātu, kaut kādām situācijām, kas varbūt nevienmēr ir paredzamas. Bet tu sākumā minēji tieši par virsotņu iekarošanu. Tā kāds pasaka šo vārdu iekarot, es vienmēr viņu pārtraucu un saku, ka es virsotnes nekad neiekaroju. Un šis ir ļoti būtiski. Tas arī ir attieksmes jautājums, jo mentāli tu tajā virsotnē esi reizēm tik iztukšots un sagrauts, knapi rāpo līdz tai virsotnē, tad par nekādu iekarošanu mēs vispār šeit nevaram runāt. Tu esi pateicīgs, ka kalns ir atļāvis tev uzkāpt virsotnē. Un esot tik tuvu šim te kalnam, vienalga rāpus vai stāvus, bet nu, tomēr tas ir tāds dabas skarbums un skaistums, vai esot tik ļoti tādā meditatīvā un tuvā stāvoklī dabai sanāk biežāk aizdomāties par vidas aizsardzību? Protams, kalnu vide ir ļoti trausla un paši alpīnisti ir izveidojuši pat ētikas kodeksu dažādus. Ir UIA Katmandu deklarācija, viena no, kur ir pa punktiem detalizēti uzskaitīts, kas būtu jāievēro ikvienam kalnos kāpējam. Un šo es ieteiktu izlasīt ikvienam cilvēkam, kas iet dabā, jo tie ir tādi universāli likumi, ko es teiktu, jā, ko viņi aicina ievērot, piemēram, tur mazināt cilvēka rīcības izraisīto negatīvo iedarbību, veicināt aktivitātes, kas atjauno kalnu vidi un tādā koncentrētā veidā ir katrā šajā deklarācijā vairāki punkti, kas būtu jādara, lai mēs, kā kāpēji, saglabātu šo tik trauslo vidi un lai arī nākotnē kalni būtu tikpat skaisti un mežonīgi kā šobrīd. Katrā ekspedīcijā mums ir jāredz cilvēku pēdas, un mēs ļoti bieži ne tikai savus atkritumus vācam, gan arī citu cilvēku atkritumus kalnos. Un šī problēma ir ļoti, ļoti izteikta, jo agrāk bija citas tradīcijas kalnos kāpējiem. Bunžas bija no citra materiāla un viņi izlietoja un pameta visu zem akmens vai stikla burkas un pudeles meta upēs, cerot, ka ūdens to samals. Ir šobrīd, kad ir tik ļoti populāra kalno skāpšana, šīs vecās tradīcijas pirmkārt nestrādā vairs, un otrkārt kalnos tu redzot tās bunžu kaudzes un plasmas kaudzes, saproti, ka pilnīgi sāp sirds par visu to, kas tur notiek, jā, un ka tu saproti, ka tu reāli pat vairs nevari iztīrīt to kalnu tāds, lai viņš būtu kāds pirms 100 gadiem. Ja ir tas kodeks ētiskais, tad no kurienes radās tie visi atkritumu kalni, nu nerunājot nemaz par līķiem, kas tur stāv, tur es saprotu, ir nu, loģistikas problēma, viņus vienkārši grūti dabūt lejā un pārāk dārgi, bet visi pārējie atkritumi? Visa problēma, manuprāt, sāks ar to, kad sāka pēc iespējas vairāk komercekspedīcijas. Komercekspedīcijas ir ļoti populāras šobrīd, jo ik viens, kuram pietiekoši daudz līdzekļu, var samaksāt un kāds viņu uzved kalnos. Un cilvēks, kurš samaksā pat 50 tūkstošus par
viena ekspedīcija ir pilnīgi pārliecināts, ka viņam atkritumi nav jāvāc, vai arī, ka kāds savāks viņa atkritumus viņa vietā. Kā arī šajās dalības maksās pat ir atsevišķs punkts, ka tu maksā par atkritumu savākšanu. Un tas, ka vietējie šo punktu neizpilda, arī ir jautājums, kas ir vainīgs, it kā vai tas cilvēks, kas samaksāja šo milzu naudu par ekspedīciju un domājams, ka kāds viņa vietā to savāks, vai arī vietējais, kurš to neizdara un šo naudu vienkārši kaut kā iebāž kabatā vai dažādi savādāk izlieto, grūti komentēt. Bet šāda problēma pastāv. Kalni ir, es piekritīšu, ļoti piesārņot un pēdējos gados pat ne tikai ļoti augsts kalni, bet, piemēram, arī mēs bijām Turcijā pagājušajā gadā Araratā, un kalns bija tik mežonīgi piesārņots, ka mēs pēc tam pat atbraucot uz Latviju, rakstījām uz Turcijas alpīnismu savienību, Turcijas dabas dienestiem un pacēlām šo jautājumu, ka tas ir Turcijas lepnums un ka viņiem ir jāsavāc šis kalns, un viņi pat solījās to izdarīt. Bet vai vispār ir iespējams šis te vidē draudzīgais turismas tavuprāt? Jo nu, tagad arī nav pat jākāpj, protams, Everestā var redzēt no Instagramā, ka tie, kas ir kāpuši Everestā, tur ir tādi milzīgie sastrēgumi un bāzes nometnes ir pilnīgi pilnas ar atkritumiem. Es lasīju grāmatā, ka tu pat urīnu trauciņu nesi lejā savu sasalušo, lai tikai kaut ko neatstātu kalnos. Un arī Kristaps tur minēja, ka viņš veido atsevišķu iepakojumu, kur vākt visas baterijas, kas bāzes nometnē ir atrastas par dažādiem pakšķiem ar mērķi, ka viņas varētu pēc tam sašķirot. Tā vispār šeit vai tas ir iespējams kaut kā savienot turismu ar vidē draudzīgu dzīvesveidu? Es domāju, ka izglītojot cilvēkus tas ir iespējams. Protams, vienmēr būs sabiedrības daļa, kuriem tas neliksies būtiski. Un mēs, es domāju, viņu domāšanu iespējams pat nespēsim mainīt, bet es domāju, ka ir ļoti daudz cilvēku, kas vienkārši neiedomājās par šiem jautājumiem, un jā, galvenais ir izglītošana, kā arī varbūt aicināt doties ne tikai uz tām populārākām, nezinu, dabas takām, kalniem, bet uz mežonīgākiem, un varbūt nevienmēr, ja kāds atrod skaistu vietu, nevienmēr ar viņām vajag uzreiz dalīties Instagramā. Jo pieredze rāda, ka padaloties Instagramā ar kādu skaistu mežonīgu jaunatklātu vietu, ļoti bieži šī mežonīgā un jaunatklātā vieta ātri vien kļūst par piesārņotu un degradētu vidi. Bet es esmu optimistiski noskaņota, jo, piemēram, ja runājam par mežtaku vai jūrtaku, es saprotu, ka Latvijā ir vairāk kā 50 posmi un cilvēki, kuri dodās dabā, var izvēlēties jebkuru no tiem, un ja mēs ejam dažādus tos posmus vai dažādās vietās mežā, tad varbūt tā daba spēja asimilēt un uzsūkt to sabiedrību. Pastāsti, kas ir tavi mīļākie pārgājienu maršruti Latvijā, kur tu iesaki doties? Varbūt ir kaut kāds vietas, ko tur atklāt, kas tev pašai patīk, kas palīdz trenēties, kur ir foršs reliefs, kur ir kaut kāds skaisti skati, kas tevi vai Kristapa jābs kopā iedvesmo? Es vienmēr aicinu cilvēkus tieši iet uz nepopulārām vietām, un man liekas, ka mežonīgākais un skaistākais, kas ir Latvijā, ir mazās upes, viņu gūpnes un gravas, un es vienmēr aicinu paskatīties, kā viņas savienojās, kur ietek un iet pa šīm upītēm, vienalga kādā virzienā, baudīt dabu tur, kur nav takas, šķērsojot šīs upes dažādā veidā, vasarā pat varbūt ejot kādu posmu par upes gultni. Un es nenosaušu konkrētu upi vai vietu tieši dēļ tā iemesla, ka jā, daba ir tik saudzējama, ka mēs katrs varam atrast kādu tuvāko, mīļāko piemājas upi, ar kuru nostaigāt un baudīt dabu. Kas ir iesakāms tiem, kuri vēlas doties pārgājienos? Covid laikā, protams, ka ļoti, ļoti daudz ir atklājuši to, ka variet pastaigāties, un arī tie, kas iepriekš nav bilējuši pārgājienas, ir iemīļojuši takas. Kas ir tavi praktiski ieteikumi cilvēkiem, kuri nav, varbūt, ieraduši bieži doties dabā un pārgājienos? Kas ir būtu jāņem līdzi vai kā būtu labi jāsagatavojas, varbūt kā soma jāsakrāvē vai kādus maršrutus izvēlēties? Pirmais, es domāju, ir svarīgākais plānošana un saprast, vai cilvēks plāno iet viens dienas pārgājienā vai vairāku dienu pārgājienā un attiecīgi
plānot un krāmēt savas domas, vienmēr aicinu mazliet varbūt palasīt informāciju. Latvijas pārgājieni ar to ir arī, tiksim, tā īpaši, ka no jebkuras vietas Latvijā tu vari, ja kaut kas notiek neplānots vai neparedzēts, piezvanīt vai pajautāt vietējiem kādu palīdzību, un es esmu pārliecināta, ka cilvēki palīdzēs. Tas, ko es vienmēr iesaku, ka, ja kāds iet pārgājienā, vienmēr pasaka, uz kurienes ej un kad būsi atpakaļ, ka arī ko līdzi ņemt, es vienmēr ņemu līdz ūdens filtru, jo es nepērku ūdeni plasmas pudelē un esmu pārliecināta un arī tā daru, es dzeru no Latvijas upē. Un labas zeķis un labas apavas, es domāju, tas ir pats galvenais tādos nelielos pārgājienos. Saki, tev filtrs ir pumpējamais vai laistro, kur var uzreiz dzert? Ir mums mājās dažādi filtri. Mēs attiecīgi pēc situācijas lietojam dažādus. Un arī ir filtri, kurus var nopirkt, kurus var lietot gan tā, gan arī šā. Bet principā ir vairākas filtrēšanas iespējas, ir arī ar ultraviolēto sarojumu var filtrēt. Bet jā, mēs biežāk tecinam cauri, pa taisno pudelē ietecinā ar to filtriem. Un vēl ir arī tas, ko Eva minēja par to urīnu, pardon, par detaļu, bet pie mums, man liekas, ļoti neattīstīta šī te pārgājienu tolešu kultūra. Varbūt tu pāris vārdus vari par to pateikt, kā cilvēks, kas ir bijis kalnos, kur tas ir pavisam akūti un vēl būtiskāk. Mums jau pāris gadus ar vīru ir kopā veidots projekts trekking kurs, kurā mēs mācam cilvēkiem doties dabā, un šajā kursā mēs ļoti lielu uzmanību pievēršam, kā mēs to saucam, podiņa apmācībai, un aicinam cilvēkiem dodoties pārgājienā ņemt līdzi lāpstiņu, kad dodas aiz akmens, vai kā mēs to saucam, tad izmantot to lāpstiņu, izmantot papīru toaletes, kas sadalās dabā un vēlams tās nav, salvetes, jo šobrīd salvetēm ir mikro šķiedras, kas nesadalās, kā arī neizmantot mitrās salvetes, un pēc tam, kad ir viss process izdarīts, tad rūpīgi aizbērt to ciet, uzlikt sunus, un lai viss izskatās tā, kā nekas nebūtu darīts. Un, jā, es piekrītu, šī toliša kultūra mums pieklibo, bet es domāju, ka cilvēki vienkārši par šo neaizdomājās. Viņiem liekas, ka nu, kas tad tāds ir? Es te viens aiziešu aiz akmens vai aiz koku, un viss būs kārtībā. Bet problēma sākas, ka to taku sāk lietot simtiem cilvēku. Un cilvēki, kuri atstājās sevis papīrus un dažādus citus nesmukumus. Bet es domāju, par to ir vienkārši jārunā. Un varbūt pat, nezinu, dabas takās jāliek kaut kādu stendi, kā to darīt. Kā rīkoties brīžos, ja pārgājienā rodas kāds izaicinājums vai grūtības? Es skatījos, ka ziemā jūs arī minus 17 grādos palikāt pa naktī, teltī, kur ir augsti. Un kas ir varbūt tavi tādi padomi, kā, tā kā gan to garu noturēt, gan kā būtu jārīkojas kaut kādos krīzes brīžos, kas rodas? Ne tikai, es domāju, Augstkalnu reģionos, bet vispār pārgājienos, jo visādi varbūt. Saistībā ar augstumu, es domāju, ka būtiski ir gatavoties, apzināties, ka kaut kādas neplānotas situācijas var būt. Un es domāju, ka cilvēks, kurš iet pārgājienā, vienmēr aicināt viņu paskatīties laika prognozi. Un ja ir paredzams augstums, tad arī tam gatavoties, izvēlēties pietiekoši siltu apģērbu, guļammaisu, kā arī ir būtiski pietiekoši daudz dzert, ūdeni un pietiekoši daudz ēst, jo, lai saglabātu siltumu ziemā, ir būtiski, lai arī tavs ķermenis tiek pabarots un attiecīgi arī viņš ražo siltumu. Un par dažādām citām neplānotām situācijām es domāju, ka pirms pārgājiena varbūt arī var iesēsties un padomāt, kas varētu būt tā neplānotā situācija,
sagatavot sev līdzi aptieciņu un vēlams, ja dodās cilvēku vairāk pārgājienā, tad katram cilvēkam ir līdzi sava aptieciņa, jo mēs zinām, ka arī Latvijas dabā mēdz notikt dažādas neplānotas situācijas, nezinu, satraumēties kaut ko, paklupt vai noberst kājas vai nedod Dievs kaut kādas smagākas situācijas. Kā arī, protams, šobrīd pieejams mobilais telefons un padomāt, vai mobilais telefons ir uzlādēts. Ja ilgs pārgājiens, tad varbūt kaut kādas saules baterijas nes līdzi vai enerģijas bankas. Es vēl tagad domāju, kādas vēl varētu būt neplānotas situācijas pārgājienā, Latvijas pārgājienā, jo man tieši vienmēr liekas, ka nu, Latvijas pārgājiena tas ir tik vienkārši, bet jā, es saprotu, ka cilvēki ir dažādi. Man grūti iedomāties, kas varētu būt vēl tāda neplānotā situācija, ko varētu risināt, jā. Apdegums, piemēram. Jā, apdegums saules krēmī Latvijā, tā ir reāla situācija, manuprāt, jau arī cilvēkiem arī aicina dermatologu, kad ikdienā vēlams lietot saules krēmus, bet ja mēs runājam par ugunskura apdegumiem, tad jā, arī aptieciņā iekļaut kaut kādus līdzekļus apdegumu sos tādai ārstēšanai. Es atklāt sakot par ugunskuriem Latvijas dabā neesmu sajūsmā un parasti, ka mēs ejam pārgājienos lielākajā vairumā, mēs nekurinam ugunskurs. Pirmais iemesls dēļ apģērba, jo labu apģērbu ugunskurs sabojā tieši karstums. Un otrs dēļ tā, ka Latvijas dabā, manuprāt, nevajadzētu kurināt ugunskuru, kur ienāk prātā. Ja arī tu kurini, tad vajadzētu to vietu pēc tam novākt, bet kā pieredze rāda, ejot mežā ļoti daudz reizes ir redzēts, ka cilvēki nenovāc šo vietu, tas rada atkal tādu neglītu vidu un nākamajam cilvēkam, kas nāk, ir ļoti liels arī vēlme arī tur kurināt ugunskuru. Tas ugunskurs kļūst lielāks un atkal tur sāk degradēties tā vide, tāpēc, jā, mēs pārsvarā nekurinam ugunskurs. Ja nu atsevišķas vietas ir, kur tiešām ir jau izbūvētas ugunskura vietas, apmetnes ar, nezinu, labierīcībām, galdiem un tam līdzīgām vietām. Zināmā mērā ugunskurs, manuprāt, ir tāda drusku varbūt padomju atlieka, kur obligāti ir kaut kādi bardi ar ģitārām un brezenta telts. Es lasīju par Skandināviju, un tur ugunskura vietas ir nu, diezgan limitētas, un viņi izmanto speciālas portatīvas krāsniņas, kurām noder tur pat čiekuri, ar ko var uzvārīt ūdeni. Un vai tu tādu izmanto, vai arī tu izmanto gāzes degļus pārsvarā? Mēs pārsvarā izmantojam gāzes degļus, jo, manuprāt, tas ir ļoti ērti, kā arī ļoti viegli. Un gāzes deglis un katliņš, mūsu katliņš svera 150 gramus, un gāzes deglis arī ļoti līdzīgi. Un šo pat var paņemt arī vienkāršā dažu stundu pārgājienā un uzvārīt siltu tēju vai pusdienas un ņemot to pašu ūdeni no upes un viņu pat nefiltrējot, vienkārši uzvārot. Es zinu, ka daudzus no iešanas pārgājienos attur, ka nosals vai augstum, kur vēl gulēt telti. Pastāst varbūt savus padomus, kā sagatavoties, saģērties, lai būtu silti pārgājienā un kā pārlaist nakti teltī, lai būtu silti. Ja ir ieplānota gulēšana naktī, neatkarīgi vasara vai ziema, pārvilk tīras drēbes, jo sasvīdušās drēbes nesilda, jo sviedros ir stāļi, kas tieši dzesē, vai arī, ja ir plānots vairāku dienu pārgājiens, tad lai ir atsevišķa nakts drēbju kārta. Otrs, kā jau es minēju, paēšana, protams, pirms miega, bet ja bailes nosalda dienas laikā, tad ir būtiski arī paēst ik pēc pāris stundām. Es arī, piemēram, kalnos, augstkalnos, es apzināti sev kabetiņā pieejamā vietā turu riekstus, žāvētus augļus vai kādu batoniņu, un kad es jūtu, ka man ir augsts vai enerģijas izsīkums, es negaidu, kad iestāsies tāds pilnīgs bats, es pēdu jau gājienu laikā. Guļot teltī vēl būtiski ir piedomāt, kāds ir paklājiņš, ir trīs veida paklājiņi ir tie pašpiepūšamie tādi,
ir piepūšamie, un ir bretes vai vēl mēdz saukt viņu vannas paklājiņi. Un arī tie vannas paklājiņi iedalās dažādos, bet nu, tas jau ir, tur jau mēs ieiesim detaļās. Bet, ja ir tendence uz salšanu, tad es ieteiktu piepūšamo paklājiņu, jo viņš ir augstāks, tātad cilvēks atrodas vairākus centimetrus no zemes, un tas paklājiņš ir kā termoslānis un neļauj no zemes tam augstumam iekļūt cilvēkam. Kā arī, protams, guļammaisi attiecīgi siltuma, kā arī vienmēr gulēt cepurītē, jo caur galvu ļoti daudz tiek atdots siltums. Manuprāt, ja ievēro šos principus, tad nevajadzētu bažīties par nosalšanu. Tad man ir jautājums, vai tu lieto kādreiz kalnos dehidrēto pārtiku un varbūt pāris vārdos izstāst, kas tas ir, jo esmu pārliecināts, ka daudziem no klausītājiem nav ne jausmas, kas tas ir. Mēs kalnos lietojam dehidrēto pārtiku, bet es kalnos viņu mēdzu miksēt ar parasto pārtiku, jo dehidrētā pārtika, lai arī viņai ļoti detalizēti izstrādāt tā, lai cilvēks saņemtu visas uzturvielas pareizās proporcijās, viņu ļoti ērti pagatavot, tikai pielejot attiecīgi karstu ūdeni, pagaidot 15 vai attiecīgi dažādas skaita minūtes, cik rakstīts uz pārtikas, bet viņa ir viens būtisks mīnus. Ļoti ilgstoši viņu lietojot, kaut arī tur ir rakstīts, ka garšas ir dažādas, viņas garšo visas vienādi, kā arī viņas, protams, var nopirkt arī dabīgākās sastāvs, bet, manuprāt, viņas pārsvarā nav ļoti veselīgas, mēdz tur būt gan palmu eļļa un nu, tādas sastāvdaļas, kas man varbūt nav ļoti mīļas. Bet, protams, var arī atrast bez šādām sastāvdaļām. Un tāpēc es parasti miksēju ar normālu pārtiku, kas ir visbiežāk, ko izvēlamies, ir sausa pārtika, bet ar ļoti augstu kaloritāti. Un tātad griķu pārslas, makaroni, auzu pārslas, rieksti, lēcas, kas ir ātri uzvārāmas un attiecīgi klāt liekam. Mans vīrs mēdz likt meža gaļu konzervus, kas ir Latvijā ražotī, vai, piemēram, es mēdzu dažreiz stunci savā sulā bunčiņās likt klāt proteīnu pulveri, no attiecīgi no saviem mēšanas ieradumiem un arī ekspedīcijās, lai cik dīvaini nebūtu, mēs dehidrēto pārtiku izmantojam tikai augšējām nometnēm, kur tu zini, ka tu būsi tik ļoti pārguris, ka tev nebūs spēka uzvārīt kaut ko vairāk, tu būsi tikai nu, spējīgs apliet to gatavo pārtiku un paēst. Tu esi ļoti daudz ceļojis dažādās valstīs, un nu, tev ir iespēja salīdzināt, kāda ir tā pārgājuma un turisma kultūra citās valstīs, un kāda ir Latvijā, un kā mēs tavuprāt izskatāmies uz tādu kopējā globālā fona? Es domāju, ka mēs neesam ne līderi, ne arī pašā apakšgalā, kā saka. Mums jau no seniem laikiem ir dažādas turisma tradīcijas, un cilvēki iet dabā. Es, protams, priecājos par valstīm, kurās ir ļoti, ļoti padomāts par to, lai saglabātu dabas daudzveidību, lai šīs cilvēku masas nedegradētu vīdi. Nu, piemēram, Patagonijā ir aizliegts lietot trekinga nūjas vai vietās, kur ir izteikti cilvēku masas staigā, ir uzliktas laipas. Vai, piemēram, ir ieviestas cilvēku kvotas. Piemēram, Argentīnā atkritumu savākšana ir tik niansēta, ka tev izsniedz, pirms tu ieej nacionālajā parkā, melnu maisu vienkāršiem atkritumiem, kas tev ir jānonas lejā, un oranžu maisu atkritumiem, kas ir, es atvainojos, kakas, un izejot no parka ārā, tev ir jāuzrāda abi atkritumu maisi, un tevi ieliek zīmogu, ka tu esi uzrādījis šos maisus, attiecīgi, ja tu viņus neuzrādi, tad ir jāmaksā milzīgi sodi. Un šajās valstīs, kur ir šādi, nu, es teiktu, pat ļoti labi piemēri, šis dabas takas ir tik ļoti tīras, ka prieks skatīties. Nu, neredz nekādu, nezinu, mikro drazu un arī papīrus. Cilvēki pilda šos noteikumus, jo
kaut kādā ziņā viņi ir motivēti pildīt, jo soda naudas jāmaksā. Bet šī pandēmijas gada ļoti sāpīgi ir skatīties uz dabas takām Latvijā, kas ir ļoti, ļoti piesārņotas šobrīd, kā arī izstaigātas. Man ir likās šokējoši, piemēram, Cecīļa dabas taka, ka pirms pāris gadiem tur bija maza, maza taciņa un šobrīd tik liela, ka tur mašīna var braukt. Kā arī, iespējams, cilvēkiem liekas, ka ja viņi samaksā 2 eiro pa taku, tad viņi var nevākt atkritumus un kāds cits viņu vietā to izdarīs. Tā kā es domāju, ka mūsu sabiedrībai vēl ir, kur augt, un es domāju, ka mums ir dabā mīlošajiem jāstāsta citiem, kā to labāk darīt, un kā arī iespējams, pat varbūt valstiskā līmenī jādomā, kā uzlabot šo dabā iešanas kultūru. Es ceru, ka pēc pandēmijas cilvēki, kuri ir iemigļojuši šajā gadā došanos dabā, arī daļa paliks šajās takās, tikai viņi uzlabos to savu attieksmi. Man senācis būt daudz Amerikas nacionālajos parkos, un Amerika ir pirmā valsts, kas izveidoja nacionālos parkus, un reiz veidojot sižetu Ņūhemšīrā, man pārsteidza tas, ka Ņūhemšīras dabas takas kopja vietējie, viņiem ir sadalīti tādi kā fragmenti, kur katra maisiemniecība atbild kā kādu posmu, viņi divreiz gadā tur dodas un novāc visus čēršļus, aplūko, vai viss ir kārtībā, un man šī tika tā ļoti laba iniciatīva, kas tagad lēnām arī ienāk Latvijā, ka brīvprātīgi kopi dabas takas. Mums šeit arī pandēmijas gads mums parādīja, cik ļoti daudz mums tas, kā jau tu minēji, mentāli un fiziski dod šīs takas, cik ļoti viņas būtu jauki kopt. Un vēl viena lieta, man šķiet, tas arī valstiskā līmenī ir dažādām kampaņām ar dažādām organizācijām tiek runāts par neatstāju pēdas dabā principiem, kur ir vairāki principi, tātad neviens tā kā neiet lielās grupās, otrs, tā kā nebojotos biotopus, teiksim, veidot uguns, kur, ja tādu vispār veidot tikai īpaši norādītās vietās, un tā tālāk, un man šķiet, ka tas lēnām varētu teikt ienāk. Bet man vēl personīgi interesē pajautāt, kas ir tās mājaslapas vai tie avoti informācijai, nezinu, neskaitot Instagramu vai kaut ko citu, kur sakot līdzi varbūt kaut kādām tādām outdoor aktivitātēm, kas ir tie avoti vai kaut kādi sociālo tīku konti, kuriem tu seko, ko tu ieteikt citiem, kas varētu iedvesmot iet dabā vai uzzināt kaut ko jaunu vai kaut kādas life hackus dabā? Jāatdzīst, kad es pārsvarā sekoju alpīnistu lapām dažādām Instagramā, es pat teiktu, es šobrīd ļoti maz sekoju tieši dēļ tā, ka lai mazinātu savu pavadīto laiku sociālos tīklos. Un jā, visbiežāk arī mēs pirms kaut kur dodamies tieši šajās alpīnistu grupās pajautājumu savus jautājumus, un viņi ir ļoti, ļoti atsaucīgi. Alpīnistu resursos ļoti daudz runā par dabas aizsardzību un par problēmām, kādas ir kalnos un kā mums labāk rīkoties, lai mazinātu šo piesārņojumu vai arī šo kāpēju atstāto ietekmi. Tā kā es konkrētas lapas, es teikšu, es šobrīd neieteikšu, jā. Es savukārt gribēju tad ieteikt, piesakot Kristīnei un Kristapam, viņiem ir atsevišķi Instagram konti, un arī Kristaps ir Twitterī, un kur jūs, man liekas, ļoti daudz labus tādus padomus un trikus parādat, kas jāņem somā līdzi, kā dēdienu jūs ēdat, vai kā izturēt nakti salā, un tā tālāk. Man šķiet, ka tas ne tikai iedrošina doties dabā, bet arī parāda, kā to darīt vidē draudzīgi un arī nenodarīt pāri sev. Noslēgumā es vēl gribētu pajautāt, grāmatā bieži tu ļoti atklāti aprakstīji tādas paniku situācijas, nu tādas arī mentālas izaicinājumas, kā saglabāt tādu miera stāvokli augstkalnu reģionos, tad, man liekas, pavisam tā panika var būt liela, jo ļoti grūti saņemt palīdzību, bet tu tik daudz reizes aprakstīji savus krīzes brīžus, tādas nu, vieglas panikas lēkmes vai tādu pilnīgi jau prāta miglu. Kas ir tie veidi, kā noturēt to fokusu vai kaut kā tomēr safokusēties, jā. Tas galvenais ieteikums ir tieši sašaurināt savu fokusu. Nevis domāt par kaut kādu lielu un globālu lietu, cik viss ir slikti šobrīd, bet sašaurināt uz nākošo soli, ko es varu darīt tagad šajā mirklī nākamajā minūtē, lai izietu ārā no šīs situācijas. Kā arī
protams, saglabāt vēsu prātu un nekrist panikā, ieteiktu pirms doties lielākos pārgājienos tomēr uzkrāt to pieredzi. Nevajag līst kaut kādā sarežģītā vidē, kuru tu nepārzini, ja nav savāka tomēr tā bāze. Jo, manuprāt, lai saprastu, ko darīt ārkārtas situācijā, tomēr ir jāsaprot soli pa solim, kā veidojas dabas likumi, tie paši laikapstākļi vai kalnu vide vai lavīnas vai jebkas, kas slikts var notikt kalnos. Jā, bet mans galvenais ieteikums ir sašaurināt to fokusu, uz ko es tagad nākamo varu izdarīt, lai es izkļūtu no šīs situācijas. Vienu, tikai vienu soli un nedomāt par kādu brīdi par to tālāko. Paldies, Kristīne, par tavu laiku un par to, ka padalījies ar savu pieredzes bagāžu. Paldies, es ceru, ka sagaidīsim vēl daudzus foršus aprakstus gan internetā, gan arī grāmatu veidā. Un paldies arī Latvijas vides aizsardzības fondam, kas ļauj šim podcastam notikt.